Latvijas pašvaldību izpilddirektoru asociācijas sanāksme notiek ik mēnesi kādā no Latvijas novadiem. Šajā reizē kopā sanākšanas vieta ir Viļānu kultūras nams, kurp bija uzaicināti pašvaldību izpilddirektori no visas Latvijas. Iepriekš Rēzeknes novadā Latvijas pašvaldību izpilddirektoru asociācijas sanāksme norisinājās 2019. Gadā, un kā ierasts, diena tika sākta ar novada, kurā notiek sanāksme prezentāciju. Es ar savu prezentāciju gribu parodēt kolēģim Latvijā, kāds mūsu novads ir, kas pie mūsu novada notiek, kādi mūsu ir finanses, kāds budžets. Nu, tam līdzīgus jautājumus, cik mēs esam apgūvuši līdzekļu un Eiropas Savienības fondiem un dažas citas lietas. Liels prieks uzņemt pie mums Rēzeknes novadā un zīmīgi Viļānos, kurš ir atgriezies atpakaļ Viļāni Rēzeknes novadā. Visus, teiksim, cilvēkus, kuri savās pašvaldībās koordinē izpildvaru. Aizvadot piesātinātu dienu, Latvijas pašvaldību izpilddirektori kopā ar dažādu nozaru speciālistiem pārunāja tēmas saistītas ar gaisa kvalitāti un tās mērījumiem izglītības iestādēs, publiskajiem iepirkumiem, mikromobilitāti, kas paredz nodrošināt velosipēdistiem un gājējiem iespēju pārvietoties pa viendabīgu un ērtu infrastruktūru un daudz ko citu. Īpaša vērība arī pievērsta šī brīža izaicinājumiem, ar ko pašvaldības saskaras, ņemot vērā sarežģīto geopolitisko situāciju. Ļoti gribu dzirdēt, kā saka, ekspertu, speciālistu sniegtu informāciju par būvniecības izmaksu sadordzinomu, kas ir, domā, sopīgs visai Latvijai, visam Latvijas pašvaldībam šobrīd. Tātad nu, arī publiskos īpirkumu jautājums, kas ir itumā sakarā ļoti aktuāls. Skatoties uz vispārējo situāciju, globāli un arī valstī problēmas visiem ir līdzīgas, ir problemātiski saskaņot iepriekš noslēgtos līgumus ar esošo situāciju, un līdz ar to mēs uzaicinām speciālistus no pāraugošajām organizācijām, kas sagatavo savus jaunumus, un arī mēs varam viņiem iesniegt savus jautājumus, un tā tad veidojas diskusija, un mēs varam aktualitātes uzzināt par mums interesējušām tēmām. Tie ir jautājumi, kas ir saistīti ar klimata izmaiņu risināšanu, mikromobilitāti un attiecīgi pilsētvides pieejamību. Tie ir jautājumi, kas ir saistīti arī ar šo te energoresursu problēmām. Būtībā tiešām tie ir darba kārtības jautājumi, aktuāli mūsdienām. Tas, kas ir svarīgi, lai savās pašvaldībās nodrošinātu saimniecisko darbu un nodrošinātu aktivitāti un iedzīvotāju labklājību. Šādas sanāksmes Latvijas pašvaldību izpilddirektori atzīst par ļoti vērtīgām, jo tā ir nevien pieredzes apmaiņa un kopīgi problēmu situāciju risinājumu meklējumi, bet arī iespēja pārliecināties, vai darbs savā pašvaldībā tiek plānots pareizajā virzienā. Skats no malas, tā savā ziņa pazaskatāties, kā citos pašvaldībās dara līdzīgas lietas vai savādākas lietas, bet nu, mēs varam smēties to pieredzi, varam labos piemērus paņemt sev. Tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi, ka mēs ne tikai savu pašvaldību redzam, bet mēs redzam arī pārējās Latvijas pašvaldības. Nākamā Latvijas pašvaldību izpilddirektoru asociācijas sanāksme notiks 5. augustā Smiltenes novada Raunā. Tās laikā galvenokārt tiks pārunāti jautājumi par atbalstu uzņēmējdarbībai.